Par trešo valstu pilsoņiem, kuri pārceļas uz dzīvi Latvijā, palīdzētu atrast darbu un iekļauties vietējā sabiedrībā, šā gada sākumā Rīgā darbu sāka Sabiedrības integrācijas fonda vienas pieturas aģentūra. Reaģējot uz pieprasījumu, tās filiāles šogad plānots atvērt arī reģionos un pirmā no tām nu pat sāk uz darbu Liepājā. Turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Ukrainas kara bēglis Andrejs Liepājā ieradās pirms divām nedēļām, atsaucoties šeit jau ātrāk atbraukušo draugu solījumam atrast viņam darbu. Tas draugiem pagaidām nav izdevies, tāpēc Andrejs palīdzību meklē Sabiedrības integrācijas fonda viens pieturs aģentūrā. Vienīgā palīdzība, kas man vajadzīga, ir atrast darbu. Citu palīdzību nevajag. Dzīvoklis jums ir? Pagaidām dzīvoju pie draugiem. Tālāk viss atkarīgs no tā, vai saņemšu vīzu un sākšu strādāt. Viens pieturs aģentūrā Liepājā strādā divas darbinieces. Vajadzības gadījumā tiek piesaistīts arī tulks un jurists. Apmeklētāji netrūkstot bez Ukrainas kara bēgļiem, te ierodas arī Krievijas, Indijas, Grūzijas un vairāk citu Eiropas Savienībā neesošu valstu pilsoņi, kuri turpmāk vēlas dzīvot, strādāt vai studēt Latvijā. Mēs palīdzam visu šo informāciju iegūt, aizpildīt vajadzīgās formas, saprast, kur meklēt, ko darīt un vajadzības gadījumā arī, ja teiksim, ir kāda problēma jautājuma, tiešām arī individuāli viņus palīdzam atrisināt. Šobrīd Liepājā reģistrēta vairāk nekā 4000 trešo valstu pilsoņi, no kuriem 1400 ir Ukrainas kara bēgļi, vēl daļa šeit jau ilgstoši dzīvojošie Krievijas pilsoņi, kā arī liels skaits studentu un darba meklētāju no citām valstīm. Ražotņu skaits aug, pieprasījums pēc darba spēka aug. Ja mēs pastāmies uz šodienu, bezdarba procents 4%, nu, tas ir vēsturiski zemākais procents. Līdz ar to mums ir vajadzīgs darba rokas. No kur viņas ņemt? No šie ir šie ārvalstu pilsoņi, kuri brauc uz Latviju, strādā. Tā kā mums viņi ir vajadzīgi, viņi ir gaidīti pilsētā. Tomēr viens pieturs aģentūras atklāšanas pasākumu laikā no atsevišķu Kurzemes pašvaldību un institūciju pārstāvjiem izskanēja, ka atbraucē reizēm sūdzoties, kā jūtas nevēlami. Situācija kopumā liekas, kad uzlabojas, ka viņi varbūt vairs nav tik ļoti nevēlami no Liepājas sabiedrības puses, bet no vienalga, protams, ir joprojām gadās, ka kāds no Liepājas vienkārši ejot garām, viņam pasaka, nu, brauc apakaļ uz savu valstu, ko tu pie mums meklē. Viens pieturs aģentūrā uzskata, ka visveiksmīgāk sabiedrības aizspriedums palīdzētu mazināt trešo valstu pilsoņu prasme komunicēt latviešu valodā. Šobrīd bezmaksas valodas kursi nodrošinā tikai Ukrainas kara bēgļiem, taču Sabiedrības integrācijas fonds lūdzas valdību atrast finansējumu arī citu trešo valstu pilsoņu apmācībai. Valodas prasme arī būtiska darba meklējumos. Dokumentācija, kaut kādas instruktāžu instrukcijas ja, vai kaut iekšējās kārtības noteikumi, ja, tas viss ir latviešu valodā. Un ja šim cilvēkam ir grūtības ar latviešu valodu, tad viņam arī grūti vispār sabiedrībā integrēties. Šogad, izmantojot Eiropas fondu līdzekļus, viens pieturs aģentūras plānots atvērt arī Jelgavā, Valmierā un Daugavpilī. Ines Ķester, Aigars Breči, Justs Kurvins, TV Kurzeme.